Re, viss ēters ir te! Izskatāmo likuma projektu sarakstā šodien neiekļuva arī tās augtais dzīvesbiedru likuma projekts. Tas paredzēja papildu regulējumu nelaulātu pāru statusām, bet nesavāca pietiekam daudz Saeimas deputātu balsu, lai tiktu nodots komisijām. Turklāt likuma projekta pretinieki apspēlēja atbalstītājus tā teikt vienos vārtos. Turpina Madara Līcīte. Dzīvesbiedru likuma projekta ceļš Saeimā padevās pa galam neveiksmīgs. Pēc veikla pretinieku gājiena par likuma projekta izstrādātājiem un aizstāvjiem nebija iespēja no Saeimas tribīnes savu ideju aizstāvēt. Lai gan kārtības rūles paredz viens runātājs pret likuma projektu un viens par, kā atbalstītāji runāt bija pieteikusies ārpus frakcija deputāta Jūlija Stepaņenko, kur arī pati balsoja pret likuma projektu. Atsevišķi parlamentārieši gan aicināja lietu Stepaņenko kāpt tribīnē. Deputāte Stepaņenko ir pieteikusies runāt par šo jautājumu pirms, vai likuma projekts tika iekļauts darba kārtībā, grozītajā darba kārtībā. Tādējādi liedzot iespēju, ko tā teorētiski iespēja likuma projekta iesniedzējiem runāt par likuma projektu. Tādēļ aicinu izlemt šo jautājumu ar Saeimas balsojumu, tādējādi skaidri atrisinot šo situāciju. Vairums Saeimas deputāti tomēr uzsvēra, ka Stepaņenko ir visas tiesības debatēt par likuma projektu. Kāpēc, lai Stepaņenko kundze nevarētu iesniegt pieteikumu, ja viņa redz, ka iespējams šis jautājums būs darba kārtībā? Ļoti rūpīgi jādomā, kādas sekas mēs atstāsim ar šādu balsojumu turpmākajām sēdēm. Paldies! No Saeimas tribīnes Stepaņenko aicināja pārbalsot tos deputātus, kuri likuma projektu iesnieguši. Deputāti atgādināja notikumus Krievijā pēc revolūcijas 1917. Gadā, kad varu ieguvušie Ļeņins un Trockis ķērās pie privātās dzīves reformēšanas un aizrāvās ar laulības iedzienu regulēšanu, saistot to tikai ar kopīgu mājsaimniecību. Bet tie, kas tic, ka mīlestība un uzticība var tikt pakļaut revolūcijas idejām, ļaujot valstī regulēt katra skūpsta juridisko nozīmi, noteikti tic šī likuma spēkam. Kā otrs runātājs, lai aicinātu likuma projektu noraidīt, bija pieteicies Jānis Iesalnieks. Likuma projekta vienīgais iesniegšanas mērķis ir apiet Satversmes 110. Pantā noteikto ierobežojumu slēgt laulību viena dzimuma persona starpā, proti ar vienkāršu likumu apiet konstitucionālu ranga likumu. Kolēģi, es ceru, visi saprot, ka šāda konstrukcija ar parastu likumu apiet vienkāršu konstitucionālu likumu ir gan ētiski, gan juridiski nekorekta. Par likuma projektu nodošanu komisijām balsoja 23 deputāti, līdz ar to tā izskatīšana parlamentā nenotiks. Madara Līcīte, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.